par tiem skatību. Nodeļa piedāvā mums. Ja bija Labi, tad man nevar atbildēt 22 no dzelzceļa pārbraukuma, cik ir valsts un cik ir pašvaldības. Tu jautājumu nesaprati, ka jūs stāstīji. Nu, kā es jau normālā latviešu valodā jautāju, no dzelzceļa pārbraukumas, cik ir E22 uz pilsētu ir valsts. Nevar atbildēt. Tā. Par papildus nepieciešiem līdzekļiem atpusēja pilona rentu banka izgatavošanai montāžē pie SIA Ventspils politiskais centrs Ventspils viesnīcas lūdzu. Jā, nu, vakarīgi padomu izskatījis ir jautājumi, kā vajadzēt vairāk reklamēt rentu banku, kas politiskais centrs viesnīca ir. Un ir piedāvājums, bija divi piedāvājumi, viens bija tāds uz ēku izvietot tādu nelielu tādu mazu reklāmiņu, bet otrs bija tāds piloni. Izslēst par pilonu, tomēr tas ir tāds labāk uzskatāms ir un piedāvājumi, ka tā izvietot. Tas ir APN arī skatāms. Bet te ir tajā vienā platnē. Viņš ātri paliek nenolasams. Es saprotu. Tātad šitāds taisa ar trīspusējus. Tāds jautājums. Mēs varam palūt. Es nesaku obligāt tā, bet man tā pirmā doma. Un atcerieties, mēs tikko skatījām jautājumu. Taču bija trīspusējus, nepavēlgi. Tas nebija netīšana. Bet, protams, pie to mājas sienu, tur jau neko neredzēs. Tad jautājums, vai divpusējo labāk var redzēt nekā trīspusējo, kad nevis šādi, ja te ir iela, bet gan tā. Tomēr nav. Man liekas, ka divpusējs labāk var redzēt. Tas trešās puses tur arī īsti nav puses. Nē, mums ir interesē ne trešā puse, mums interesē pret lielo prostāvot. Viņš ir pavirījās tāpēc divpusējs. Es domāju, ka tomēr šitā izdās. Es domāju, no reklāmas iedokļa tas viss ir pārdomāt. Mēs taču iedokļa. Uz to jautājumu vajadzētu kaut kādu argumentēt atbildi. Es uzticinātu profesionāļiem, no orijas tomēr ne pirmā reize taistāts. Nē, te ir netruna, ka viņš jau taisa tehniski, bet jautājums ir. Kāpēc ne zem tādu, bet kāpēc to, ko tas, tam jābūt ir pamatotam. Tas nav patīk, nepatīk. Kas ir galvenā autori, braucēji vai gājēji? Jāpadam, ja gājiem, tai perfekts. Visi iet pa lielo prospektu, viņš pa gabalu redz un tuvojās viņam. Jā, es gribētu, ka tādu saņem atbildi. Ko? Mēs varam sagatavot atbildes atbildi. Uzprasīt viedokli ar APN. APN nav zināšana par šito. Viņi nav skoloti par vidas reklāmu un kas kā jābūt. To viņi nav nekad. Dizaina firma ar to nav nemāca to. Mēs varam painteresēties, kāds marketinga paņēmēts, kādām puslām, kā ir paredzēta. Precīzi, šī bija parāda. Jā, pilnīgi precīzi, jā. Šī bija ļoti precīzi, ja parāda, ko tu redz no pretējās ielas, lai atrodot to šo kādu. Jā. Jā, tā, labi, bet tas drīzāk būtu attīstības komisijas jautājums, bet principā par tādu pilonu izgatavošanu un līdzekļiem 3400 eiro, ko jūs sakat? Jo tagad tur tā viņi pārdod, bet tur nav redzams, ka kā viņi atras, ja tu brauc pirmo reizi, tu neatradīsi vienkārši, kur tas notiek. Reklāma vajadzīga, ko? Jā? Tā ir vieta visu laiku liek. Man ir basketbols vai futbols sēdz reklāma. Tu domā to, kas ir? Nē, sēdzētu. Pagāj, tagad nav sezona, ka liekas jau sāks. Futbols sezona, ka viņš ir guļo, vai tu zinā? Ja neliek vairāk. Ja neliek vairāk, viņi liek tajā pļāvā pie gos.
Nu jā, bet citur nevar likt, tur jāliek tur, kā, tur kur ir nu, reāli. Te neliek viņš, tad cita Andras atceras kādreiz likt, un tagad nevajag. Basketbols ir tur liek. Futbols liek, tur viss cits. Dainis pārdoši indietā. Tā, te lūdzu, kā? Nā, ja? Labi, paldies. Jā, paldies. Bet tad lūdzu, vai šeit? Jā, mēs vizualizējām. Varbūt tad atbalstam līdz 4000, varbūt mazums tur var višķi vairāk, kad to padavies. Kuru sagad, ne? Jā, jā. Vai nav, tāpēc nav. Jā, labi, paldies. Jā. Paldies. Visu labu. Par grozījumiem Vērsvils divloki, kas 14. gada budžetā. Lūdzu. Tā, labdien. Pirmais pamatbudžets, lūdzu. Ventspils bibliotekā lūdzu grozīt pamatbudžeta asignējumus, jo līdz ar to, ka tika beigts darba attiecības ar darbinieku, akcija sabiedrība Baltija ieskaitīja 6,59 eiro bibliotekas kontā un ir nepieciešama grozījuma ieņēmuma daļā starp kodiem. Jā. Un līdz ar to, kad apdrošināšanas grupu izmaiņas ir notikušas no pirmā līmeņa uz otro un attiecīgi no otrā uz trešo. Tad ir nepieciešams nogrozīt 26 eiro. Un mēs varam šos līdzekļus novirzīt no darbinieku slimošanas rezultātā izveidot to valsts sociālās apdrošināšanas obligātām iemaksām. Jā. Lūdzu, kolēģi, papapā. Lūdzu, ir būtu domīgi? Nav. Nav, Audi? Nav. Labi, tālāk. Un tad no 1. jūlijā tiek paaugstināta maksa par stacionāro tālruņu ISDN abonēšanu. Un tāpēc ir nepieciešams papildus 56 eiro. Un mēs varam šo summu nogrozīt, jo mums ir ekonomija. Mēs esam servera akumulātori iegādējušies par stipri mazāku summu 533 eiro. Tā, lūdzu, jautājumu. Iebildumi? Nav? Tā, ir tālāk? Tad ir nepieciešama grozījuma, jo valsts kultūra kapitāls ir, tad atbalstīti ir 4 kultūras projekti par kopējo summu 2240 eiro. Projekts 2014 novad grāmatu gads par 840 eiro. Projekts es lasu, esmu aktuāls par 195 eiro. Trīs rakstniekiem autora atlīdzība Pārvenes bibliotekā koncerts. Trio Vivat koncerts Pārvenes bibliotekā par 400 eiro. Un Ventspils bibliotekas tātad konkrēti manai dalībai Starptautiskajā bibliotekā asociācija un institūcija federācijas IFLAS 80. Konferencija Lionā, kas notiks Francijā no šādas 16. Līdz 22. Augustā. Un ir atbalstīta summa 805 eiro. Mums šogad bibliotekas budžetā dalībai šajā konferencē tika rezervēti 925 eiro. Un kopējā summa ir 1779 eiro. Un tad būtu, teiksim, no pašvaldības 974 eiro un 805 ir šie valsts budžeta finansējums. Un nepieciešamos pašvaldības līdzekļus 49 eiro apmērā lūdzam novirzīt no ekonomijas, jo augstskolas bibliotekārs bija uz Rīgas universitāti, un tur bija plānota lielāka nauda, bet bija nepieciešams tikai 129 eiro šo komandējumu iekārtēju. Jā, nu jā, bet tur ir Lionu brauktu uz to konferenci. Nu, es domāju, ka jā, jo, teiksim, tur visas jaunākās tehnoloģijas var iepazīt un teiksim, jaunās pakalpojumus. Un šai reizē es esmu arī pieteikusi, tā tad ir tāda īpaša planšeta sesija, kur var parādīt savu bibliotiku darbu. Un es esmu pieteikusi tātad projektu Esi aktīvs darbojies, kur mēs pastāstītu par savām bibliotekām un arī par konkrēti darbu ar senioriem. Gan to, ka mēs mājās mainam grāmatas, gan to, ka mums brīvprātīgie augstskolas studenti lasa priekšā cilvēkiem ar redzes problēmām, gan arī apmācību centra visas aktivitātes, un tas man ir tā kā jāprezentē vienā planšetē. Jā. Labi, lūdzu, kādi jautājumi, kolēģi? No. Ar to komandējumu, Aldi? Nu, es domāju, ka jā, jo jāatbalst ir, jo mēs jau budžeta komisijā tā arī lēmām sastādot budžetu, ka
mēs piešķiram daļu finansējumu, un otra puse ir jāprast no valsts. Valsts to ir piešķīrusi. Šobrīd tiešām ASTA piedalās ziņojumu, kur daudz, jūpat teiks, pieredze. Un tas ir lielākais šādu veidu pasākumu pasaulē. Mēs skaitlīs, bet nu, no valstu pārstāvniecības. Un tā ir dāta aptīt, ka mēs jau esam reāli, no vairākiem šodien atbalsti, ja? Reālas lietas ievies. Kolēģi, visas pozīcijas, ja? Jā. Tā? Jā. Jā, labi, paldies, visu labu. Tā, nākošais mums ir par eiro ieviešu koordinācijas komisijas un darba grupas slēgšanu. Tā, kā mēs darām? Es varbūt tad sākšu prezentāciju, par cik es vadīšu te darbu grupu, kas nodarbojās ar eiro ieviešu. Kur jums stāstīs, ka eiro ieviesis vai ko? Nē, un tas, ko mēs esam izdarījuši, Jau labi, jā, varonība un savu darbu. Nu, labi. Jā, tieši tā, tātad... Tieši tā. Tātad šeit mēs gribam parādīt tos likumdošanas aktus, ar kuriem sākot viss šis pasākums un process iesākās. Un līdzīgi tad pašvaldībā ar 4. Jūnija rīkojumu pagājušā gada tika izveidota tātad tika izdots rīkojums par eiro ieviešanu pašvaldībā. Un tika arī atzīmēts, ka finanšu un kapitāla pārvaldības nodaļas par šo problēmu nodarbosies. Un tiek sastādīts arī šis plāna projekts. Šo plānu projektu mēs sastādījām un izveidojam arī attiecīgi koordinācijas komisiju un 7 darba grupas, kas dažādos darba virzienos nozarēs nodarbojās ar specifiskiem jautājumiem, jo šis jautājumu loks izrādījās neparasti plašs, un šī problēma skāra faktiski pretēju jebkuru pašvaldības dzīves nozari tajā vai citā formā. Un mēs sanācam regulāri kopā gan koordinācijas padomu apmēram reizi mēnesī un darba grupas strādā jau atbilstoši savam darba plānam. Mēs šeit varam redzēt, tad, kad sākās gan no pašvaldības tiesību aktu pielāgošanas, darba, tiesisko attiecību sistēmas pielāgošanas, informācijas komunikācijas tehnoloģijas pielāgošana, grāmatvedību pielāgošana gan pašvaldībā, gan iestādēs uzņēmumos, procedūru koordinēšana, kapitāla sabiedrībās, cenas un tarifi, informācijas sistēma, kur tiek atrast mūsu tātad viss arī marketinga politika un mājaslapas, tas viss skār šīs lietas. Bijām arī atbilstoši plānam septembrī 2 dienas pieredzes apmaiņas braucienā uz Tallinu, kur tikāmies ar Tallinas pilsētas pašvaldības finanses pārvaldi. Šis brauciens bija ļoti vērtīgs, jo mēs tieši no tiešo procesu dalībnieka mutes dzirdējām daudz lietas, ja bija lietas, kur viņi mūs reāli nomierināja, ja, ka mēs varam nestresot un iet tālāk, jo tās spekulācijas un tās, kā mēs to gaidījām, varējām iztēloties atsevišķas problēmas, īpaši, kas saistās ar pirmajām dienām pēc eiro ieviešanas, kas iekrīt pēc jaunā gada, bankas cietuvis tam līdzīgi, ja. Nu, tā viņa pieredze, ka tā ziņā liecināja, ka tur varbūt tik lielam satraukumam nav pamata. Un mēs arī attiecīgi koordinējām savus plānus, un arī tas mums neapšaubām palīdzēja. Nu, mēs tikām galā faktiski ar šīm lietām, es domāju, diezgan sekmīgi, bet mēs tikām galā arī daudz īsākā periodā nekā to izdarīgā. Komisija mums ir strādājusi tātad līdz 19. jūnijam šajā gadā, kad notika pēdējā sēde, kad mēs saskatījām, nu, tā izskatījām tāds gatavības ziņojums. No kopīgiem 70 uzstādītiem uzdevumiem, kas bija mūsu darba plānā, 100% paveikt pilnībā ir 66,
praktiski paveikti ir 44, kuri nu, ir kaut kāds astītis palikuši, bet tas saskaitās pamatā grāmatvedības uzskaiti, ja, ar nelielām summām, tur būtībā santīmi, ka kas pasaka santīmi dzenāšana, ja, kas varbūt kādu laiku vēl ieskamēt un nu, saprecizēsies, bet pēc būtības tur arī viss ir paveikts. Bet kas tie ir četri, kas tur Nu, tad kas par kaut būtu? Tad mums ir grāmatvedības sistēmās, kur aizvienta sistēmās ir ieviesas tā, ka šīs jaunā valoda kopumā strādā, bet šī atlikuma dzenāšana, nosacīta santīmu dzenāšana, ja mēs skatāmies, tad nauslīdzīgs atlikums uz 1. Janvāri, Latos un Eiro, tur ir, protams, viss noapaļošanas jautājumi, kas zīmes aiz komentu, no, tālāk ir tās visas lietas. Tad ir administrīvajā komisijā, par cik pārēju uz eiro, tas bija vairāk kā iegans, bet nu, tik nomainīt jauna informācijas sistēma administrīvās komisijas darba vajadzībām, tur par cik tas nav tikai ar eiro, bet vispār sistēmas ieviešana, tad tas process vēl turpinās, tā kā līdz ar rudenim. Bet tas nav tieši saistīts ar eiro ieviešanu. Jā, un kapitāla sabiedrība. Vienkārši. Jā. Jā. Un kapitāla sabiedrībā satiecībā uz pamatkapitāla denomināciju, kas ir uz eiro, kas ir jādara 16. Gadam, attiecīgi statūti. Man jau ir statūtas grozījums, tehniskā lieta šobrīd ir sudarīts jau izdarīts. Nu, un ceturtā lieta ir par paralēlo cenu atspoguļošanu, tā tad nākošajā otrdienā. Nākošajā otrdienā. Tā ir laiks no iztecējis, tā kā. Nākošajā otrdienā ir cauri obligātais periods par cenu paralēlai atspoguļošanai. Ir jautājums, un šodien komisijas viedokli varētu par to, vai mēs kaut kādā termiņā uzliekam struktūrvienībām par pienākumu, tā tad izņemt ārā latu cenu, nāc tikai eiro. Vai tas noteikti kaut kādā dabīgā procesā līdz gadu beigām? Dabīgā. Dabīgā, tas nozīmē? Nu, tas nozīmē, ka tur... Manuprāt, jābūt ir termiņam, pieņemsim kaut kāds oktobra beigas vai septembra beigas. Ko jūs piedalēt? Septembra sākums. Nu, līdz septembra sākumam visām struktūrvienībām. Kas jums septembra sākums? 3. septembrs ir. Pirmais. Nu, ok. Visi ir pirmais septembrs sākums. Jā, ir struktūrvienībām jānomaina visās vietās šīs cenu atspoguļošanas. Jūs piešanās to 1. septembra, jā? Jā. Tas grib var darīt atsākt, bet 1. septembrī vairs nav vispār. Tas, protams, neattiecās uz tādām lietām kā bukletiem, kas ir sadrukāti, kur ir absolūt valūtas, nu viņi jau netrauks, ne jau izmaksas. Man jūs ir, pagad es domāju, ka vajadzētu tomēr vienotu kārtību, ne līdz visi līdz pirmam, tad līdz pirmam. Valstī oficiāli līdz pirmam jūlijam, ja? Jā. Jā. Tad jūs piedāvājat divus mēnešus ilgam, tā? Jā. Jā. Jā, viss. Un priekšlikums ir, tad slēg komisiju un darba grupas, un darbs ir pabeigts. Darbs ir pabeigts un tas darbs izmaksāja mazāk nekā sākotnēji plānojām attiecībā uz budžeta iestādēm. Tātad tas bija par aptuveni 7000 eiro mazāk nekā sākotnēji plānojām un attiecībās kapitāla sabiedrībām par 10000 eiro nekā sākotnēji plānojām. Protams, lielākā izmaksas sadaļa ir IT izmaksas, kas ir informācijas sistēma lielākošana. Jā, kāds nepabeigts? Nu neko darīt? Jā, to šīs darba grupas. Tad es saru, tā pirmais priekšlikums būtu, ka līdz 1. septembrim ir eiro un lati. Kāds kolēģiem domas? Parādā tā būtu. Jā. Ko jūs domājat? Nav viedokļēs, tad labi teikt, 1. oktobris jau. Nu, kas teikt, nekā? Jā, nu jau bija labi, vai septembrs, pirmā septembrs. Septembrs. Jā, nu es varu likt uz balsošanu. Nu, vai. Tad kā? Pirmais reikšanas piekrīt. Mēs vairāk mums papildām. Tā, labi. Tā es saru, ka komisija domā pirmais septembrs. Nu, un tas priekšlikums komisija un tā darba grupa slēgt. Tā, nav saņemt nevienu sūdību, šajā laikā sakarā ar eno ieviešanu un šobrīgo tekālu monolītu. Tā, jūtā.
Komisija darba grupai. Varbūt tur vajag kaut ko, ietaupīta nauda, mazliet. Varbūt kādam tur kaut kādu labs, nevis latu, bet eiros. Latos, eiros. Pagaidu personu, kas kāpēc. Ko, kāds domas? Vajag. Vajadzētu, jā. Tā, komisija labi strādā. Nu, jūs? Nav atsaušies. Es piedāvā, jā? Mēs ir Kasparu Rīku sekretārus. Tā? Labi, paldies. Paldies komisija darba grupā. Padarbu mēs vēl gludi, gludi. Nemanāvi. Tā, tālāk ir par grozījumiem domes administrācijas. Savā... par grozījumu domes administrācijas sabiedriskās kārtības un drošības pakalpojumu, īpašumu konversijas, teritoriālās plānošanas aizsardzības pasākumu 2014. Gada budžetos. Vienā kaudzē salīdz tik daudz. Nu, labi. Lūdzu, kas ziņo? Vinta un mēs aktā. Vinta, jā. Nu, lūdzu, man vēlēt sunē. Tad mēs lūdzam veikt grozījumus. Jau apstiprinātajos budžetos, ņemot vērā faktiskās izpildes lielākoties un no pieciem nepieciešamajiem grozījumiem, četri ir tādi, kur mēs varam iegrozīt. Es runāju par konkrēti, viens, divi, tam mēs divas reizinās vienu to pašu. Tātad punkts 1.1. Lūdzam grozīt, kodu ietveros. Mērķis nemainās. Jā, mērķis nemainās. Fiziski persona mainās, tāpēc mainās tam kodiem darba izpildīšanu. Esam ieplānojuši fiziskajām personām atalgojumu, bet darba izpildīšanu. Jā, līdz ar to cits kauts, jā? Jā, pakalpojumu kauts. Atbalstīt tālāk. Nu, nākošo mēs prasām papildus līdzekļus. Kurš neiztērē pagājušā dienā? Pa vienam ziņojumu. Kurš? Nu jā, viņš nu, tā kā palīdz, jā, ātrāk, jā. 2013. gada decembrī tika izpildīti pietiekoši daudz būvniecības pakalpojumi. Konkrēti tika remontēti dzīvokļi bērniem bāriņiem, lai izrīdētu tālāk. Un tā rezultātā pagājušajā gadā tātad mēs esam veikuši samakstu būvniekiem, bet PVN samaksta ir nākošā mēneša 15. datums, tātad konkrēti šī gada janvārs. Nu, tā ir mana kļūda, es neparedzēju budžetā kā pārējošo finansēju, kaut gan rīkojumu jau 13. gada decembrī, kad to bija sagatavot. Un... Suma nemainās, vienkārši sagalās par gadiem. Lūdzu, ko? No jā. Balstam, ar vēl tālāk? Tā. Tā, punkts 2. Jūs labojam, tāls. Jā. Tā, punkts 2. Administratīvajai komisijai tātad, lai veiktu apmaksu tiesu izpildītājiem par tātad, tiesās iesniegtajiem materiāliem, konkrēti par mirušajām personām ir jāatmaksā nu, tātad, viņu izlietotās summas tieši tiesu izpildītājiem, ko viņi ir tātad, vai pastu sūtījuši, vai piedziņas process. Nu jā, par piedziņas process, jā. Nu tieši tepat par mirušajām personām pārstāvām. Nu, ko tu lūdzi? Nu, mēs lūdzam grozīt, viņiem tātad viņiem mazliet pietrūkst, naudas. Mēs pieda administratīvajai komisijai. Un mēs lūdzam iegrozīt no īpašuma konversijas nodaļas tāda paša koda. Avisē komisijai 150 plusā, īpašuma konversijas nodaļas 150 minus. Jā, jo tur nav. Eiro. Budžeti ir tur. Jā. Budžetiem. Lūdzu, kolēģi? Piekļūt. Tev jātur neizinu. Nu, laikam gan. Mm-hmm. Nu, labi, trenējies. Lūdzu, tā labi. Tā, grozījuma teritoriālajai plānošanai. Bija ieplānots komandējuma izdevumos, tātad teritoriālajai plānošanai
lai piedalītos pieredzes apmaiņas braucienā. Bet tas bija, tātad plāns bija vienā kodā, bet komandējiem dalībniekiem tika maksāts arī dienas naudas, un tādēļ vienkārši lūdzam konkrētās summas ietveros, vienkārši veikt sadalījumu pa diviem kodiem. Tad ko tie komandējiem izdevumi ietveros sadalīt? Nodalot dienas naudu no pārējiem, no, tātad, no ceļa izdevumiem. Samazinot finansējumu komandējiem izdevumu, pārējie komandējiem izdevumu, Jā, par 116 no, palielinot. Novirzot dienas naudai. Arī tos par 116. Tā? Tā. Kolēģi? Atbalstu. Tālāk. Vides aizsardzības pasākumu budžetā ir radušies papildus izdevumi, veicot apmaksu par... tātad vides izglītības pasākumiem. Jā, tas kopsumā ir... 15 eiro, no tā 10 eiro ir valūtas kursa svārstība, lai veiktu pārskaitījumu uz Lietuvu, un 5 eiro ir bankas pakalpojums, ko mēs arī piedāvājam novirzīt arī no tā paša vides izglītības pasākumiem plānotajiem līdzekļiem. Tikai no cita koda? Jā, protams, no cita koda, jā. Pārējie kvalifikācijā viss... neuzskaitītie pakalpojumi veidi, jā? Jā. Tā, lūdzu kolēģi? Tā ir lūdzu. Nā? Nā. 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 Viss tev? Tas arī viss, jā. Paldies, nu, vēl būs jāpamies, jā. Jā. Nākošanies. Nākošanies. Tad jau patīk. Šodien viena ir smaga gara nedēļa. Jā. Paldies tev. Tā, tālāk mums ir pasākums Baltijas kultūras dienas no Līgo līdz Kupalai. Labdien. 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 Kādā valodā ir tā? Baltijas. Na bielorusska lūči. Мне все равно, я все понимаю, но эмоции свои я выскажу на русском. Да, я вайдзейс кадам толкот. Не вайдзейс. Лады, лудзу. Tātad, tā kā mums ir paredzēts, mūsu pasākuma plānā no 4. līdz 6. jūlijā mums ir tātad Baltkrievu kultūras dienas no Līgo līdz Kupalai, un jāsaka tā, ka šogad Baltkrievu kultūras dienas svin arī savu 10. gadu jubileju kopš viņas ir sākušās. Un šogad ir iecerēta ļoti plaša programma, nu varbūt... Десятый фестиваль мы решили посвятить городам-побратимам, это Полоцку и Новополоцку, поскольку все гости, 70 человек, это 4 большие профессиональные коллектива, будут задействованы и Парвента, и город, и даже замок, там будет проходить спектакль театра исторического костюма, на русском языке называется спектакль «Утерянный путь», это средневековье, когда белорусы потеряли то, что... Ну, это все будет выражено в пластике, очень красиво. И впервые я привожу в Венспилс заслуженный цирк Новополоцк. Это детки, которые не профессионалы, но, знаете, скажу просто, вытворяют такие вещи, что ну, смотреть просто захватывает дух. Да? И 3 дня, и открытие в 2 часа мы совместили, будет... 10 белорусских мастеров и 10 мастеров латышских, которые будут с 2 до 6 показывать мастер-класс, это в центре города, будут продажи, и мы хотим показать, что общего между латышской культурой и белорусской, а общего очень много, поскольку Витебск – это ну, граница с Латвией. Будут очень… Ну и подарок для Венспилса – это ансамбль «Мужики», Это ГУВД, 3 мужчины, которые поют профессионально, но все служащие Министерства внутренних дел и решили к нам приехать. Это новополоцкие парни. И также будет, еще мы не знаем пофамильно, но из Полоцка и Новополоцка будут с администрацией люди. Они приедут, поскольку... Вы сейчас рассказывают о 4 июля. Да. С 2 до 18. Да. Да. Потом 18 будет красивое торжественное открытие, и 5-го целый день будет посвящен городам-побратимам. Они будут сами презентовать свой город, сами выстраивают программу, это будет в Парвенте, и в 4 часа театрализованное выступление в замке.
театра исторического костюма, который будет показывать спектакль. И в 8 часов программа «Купальня». Также ставит режиссер белорусский. А почему мне записано, что 14? Начало 14, потом... Нет, ну открытие 18. Открывается город мастеров в 2 часа. Да, но да. Официальное открытие же 18, да, правильно? 18, да. Да, это летает. Здесь будет 10 мастеров из Беларуси, 10 мастеров из Аматумая и латышский коллектив. А дальше потом до... Пока люди работают, это будут эти продажи, это будут мастер-классы, они будут там, художники еще будут венспилские. В 6 часов будет официальное открытие уже большое. Угу, ясно. Ладно, пятая тогда. 5-го концерт, посвященный Дню Побратимов. Это Полоцк, Новополоцк в Парвенте, в парке да. Фантазия. Это тот театр, да, который... В 4 часа будет в замке театр, да. Да. И в 8 часов опять купали на площади Цирного Лаукумса. 6-го концерт народного цирка Новополоцка и Субботей ансамбль. Они в детском парке здесь, в городе. И в 16 часов закрытие. 70 человек приезжает. Так что вам есть чем заниматься. Нам есть чем заниматься, да, но у нас немножко, нас подвели два спонсора, которые не смогли в этом году нам дать денег, сказали, обрезали, и нам не хватает немножко денег. Это и пришли кому-то с ним цвера? Šeit nē, tas bija, tas, ka mēs nekajam būtums komisijā. Jo tas ir kaut kas jauns. Jā, tas, ko es brīdināju pagājušu piekdienu, man liekas, ka tur... Jo viņiem līdz... Jo vēl ir runa sponsoriem, man nebūtu... 490 eur. Bez tiem 3000... Principā... 130 eur vajadzētu 500 eur, jā? Jā, jā. Ja viņi cerēja sponsoru savākt tieši viesu iedināšanai, ko viņi nav. Es ierosinātu atbilstīt, jo viņi tiešām izdarījuši milzīgu darbu, jo ir atvest visu šie kolektīvu. Šis festivāls reāli ir auga un ir jau kļūst, ka man šies nav būtu viens, viņš reāli festivāls. Tur nāk visi tautīgi cilvēki, tas nav iekšējais biedrības pasākums. Latvijas jau gdieta šo par to iesi, ili niet? Что еще? В Латвии подобное что-то? Нету. Даже вот когда были сейчас из министерства, нашу программу увидели, взяли в Елгаву, говорят, почему в Елгаве такого нету? И в Риге такого нету. У нас единственный город, где проводится вот такой... Единственный фестиваль. Город, Венсмон, где любят да. Белорусы. Да, так я объяснила. Да. Поэтому они взяли... Ответ понятен. Поэтому они взяли нашу рекламу. Но не только белорусов. Нет, ну вы любите всех, просто я думала, если не хватит, думаю, ну прощай мой отпуск тогда. Да, но это будет очень несправедливо. Ну мы стараемся. Ладно, будут сказать, как я там? Лаби, успехов тогда. Спасибо большое, ждем вас всех на празднике. Да, спасибо, да. До свидания. Да, лаби, прогрозили в социал один из 2014 года бюджета. Будзун. Sociālais dienests sniedz atbalstīt grozījumu sociālā pabalsta budžetā, kas attieksies uz divām pozīcijām, kas ir saistīts ar ministru kabineta noteikumos paredzētajām sociālajām garantijām vāriņiem. Un tie ir divi pabalstu veidi. Pirmais pabalsts, kur pašlaik tikai pietrūkuši līdzekļi, ir pabalsts vāriņiem, kur saņem vāriņu pēc 18 gadu vecuma sasniegšanas, kuri turpin mācīties vai nu vispār izglītojušās skolā, profesionālas izglītības iestādē vai augstskolā. Te gan uzreiz ir jāpasaka, ka tas finanšu trūkums nav saistīts ar to, ka pēkšņi palielinājies vāriņu skaits, bet iemesli tad vairāk tieši ar grūtībām precīzi saplānot to, cik konkrētajā gadā varētu būt tāda vāriņa, kur mācās. Jo tās sociālās garantijas vāriņiem ir tiesības izmantot no 18 gadu vecuma līdz pa 24 gadu vecuma sasniegšanai. Un sociālais dienests, nu,
nevar vienmēr precīzi paredzēt, cik konkrētajā gadā būs tie bāriņi, kuri pēc 18 gadiem aizies mācīties, vai nu teiksim uz profskolu, kuri izlēma aiziet strādāt, vai pēc laika atkal turpināt mācības. Tas, ka šajā gadā ir tā, ka vairāk bāriņi mācās, tas, protams, vērtējums pozitīvi. Tā kā tie mīnus 6, ko mēs redzam trešajā lapusē pievienotajā tabulā, kas, kuriem mēs šajā gadā tā pabalsta summa, tā kā mums pietrūkst mūsu budžetā. Ka tieši vairāk... Tas uz kuru datumu tad tas ir? Uz jūniju. Jūnijā. A, kas tur mainās no janvāra? Tad nekas nemainās mācību gads jau. Nē, nu šeit ir paredzēts tā tas... Tā viņš tagad ir beidzies, nu? Jā, es varētu no 1. Septembra tur kaut kas mainīties varētu, ja kā? Nē, nu ir tā, ka tas skaits, tie bāriņi, kuri mācās šajā pusgadā, ir lielāks, nekā mēs bijām ieplānojuši, cik teiksim, visa gada laikā vajadzētu būt. Līdz gada beigām. Tad izmaksāts faktiski ir lielākam skaitam bāriņi, kā mēs gada sākumā bijām ieplānojuši. Jā, saprotams, bet vienkārši mācību gads, viens un tas pats mācību gads bija 1. Janvārī, un viens un tas mācību gads ir 1. Jūnijā. Jā, nu mācību gads. No 1. septembra cits mācību gads, līdz ar to tur varētu staigāt tas cipars. Es nesaprotu, kāpēc tagad tas jautājums tāds. Pagaidām, nu jā. Kaudzu? Visu runājot. Viņu to pavāls saņem, ka paliek 18 gadu, tad tas nav vienā. Pirmais septembris, jau pirmais jāgrāt. Viņš mācoties skolā, viņa paliek 18 gadu, tie konstatēts, ka viņš ir tiesīgs saņem to pabalstu. Nu, bet to, ka viņš mācās šajā mācības gadā, to jau zināja pagājušajā gadā, kas tur nekas nemainās. Mācība gads kā bija tā ir. Bet tas, ka viņam, kad viņam paliks 18 gadu, personu skolas ir etikas, tad jau zināms, no kas te nezināms. Bet, kā viņa teica, ka nevienmēr visi paprastē, kad 18 iestājās. Viņa to līdz 24 gadiem prasīja. Ā, tu viņš automātā, ne viņam jāraksta to mums. Viņam ir jāraksta iesniegums, ne visi izmanto tās savas tiesības. Nu, tas mēs teicam. Tur arī vēl ir tas, ka teiksim, ja viņi ir... Jūs to nepateicāt, jā. Ja viņi ir Anglijā vai arī tātad izsietuši cietumsodu, viņi atgriežas un iestājas mācību iestādē. Tas nav bijis plānots. Nu, labi, Anglijā viņu, pagad pameta Anglija mācīja gadu vidu un iestājas skolā mācīja gadu vidu kaut kā neskaita. Nu, ir tāda pieredze, jā. Ir tāda pieredze, jā. Nu, labi. Nu, tie ir faktiskie rezultāti, tā kā viņi vēl var mainīties, es saprotu, vai uz pusgadu, jā? Uz pusgadu, jā, nākamais mācīja gads, un tad tā situācija atkal var būt savādāk, varbūt. Lūdzu, kolēģi, jautājumi? Jā, priekšnieks. Atbalstīt. Labi, paldies. Jā, paldies, jā, tam mēs šito gājām beidzam. Galvenais, tāpēc cilvēt. Vietās. Labi, viens gadījums.